Ar irāņu režisora Asgara Farhadi filmu, kurā galvenās lomas atveido spāņu kinozvaigznes Penelope Krusa un Javiers Bardems, šodien atklāts 71. Kannu kinofestivāls. Īpaši tas ir arī Latvijai, jo tieši pēc nedēļas Kannu klasikas programmā tiks rādīta Rolanda Kalniņa izcilā filma Četri balti krēkli. Ar režisoru, kurš vakar svinēja 98. Dzimšanas dienu un pošas uz Kannām, šodien tikās Andrejs Volmars. Labdien! Vai te dzīvo režisors, kur filmu rādīs Kannu festivālā? Jā. Labdien! Labdien! Jā, labdien. Lūdzu! Paldies! Kino gardēžiem Kannu festivāls ir gada smalkākais kino ēdiens. Dzīres kino estētiem, piedzīvojums kino pasaules elitei. Klasikas sadaļa šajā kinofestivālā ir 15 gadus. Tās ir filmas pasaules kino atmiņas. Šogad godinās Stenlija Kubrika 1968. Gadā uzņemto meistardarbu Kosmiskā odiseja 2001, kam svinējas 50 gadu jubileju. Vēl programmā ir Vittorio De Sicas itāļu neorealisma šedevrs Velosipēdu zagļi, Alfreda Hitchcocka trilleru Karalis Vertigo un vairākas Ingmara Bergmana filmas. Interesanti, ka Četri balti krēkli šajā izcilību kompānijā ir gados jaunākā, uzņemta 1967. Gadā un uzreiz nolikta plauktā. Filma augšām cēlās 1987. Gadā. Tad sapratām, ka Rolands Kalniņš saviem domu biedriem bija iekļāvies 60. Gadu kinopasaules valdošajās tendencēs. Četri balti krēkli bija brīvdomīgi, jauneklīgi, enerģiski un dzēlīgi ironiski. Jā. Bet vai dziesma, kas dzīvi nomēlno, arī palīdz? Es prasu. Un ja palīdz, tad kam palīdz? Un kāpēc? Es prasu. Vai jūs pats apzinājāties toreiz, ka tas kino, ko jūs uzņemat, ka tas ir cits kino, ka tas ir moderns kino? Šāda apziņa man nebija. Es vienkārši izjūtu to laiku un laikam uztver pareizi. Man sajūtas bija atbilstoši tā laika kino tendencēm. Eiropas mērogā jūs tagad būsiet kino klasiķis. Kāda ir nevis sajūta, bet apziņa? Iespēja parādīt filmu Četri balti krēkli Kannās man, Mikam Zvirbulim, Līgai Liepiņai, Paulam Butkevičam un pārējiem grupas locekļiem ir nozīmīgs notikums. Vēl mēs neapzināmies šo nozīmi. Kā mūsu dzīvē, tā aizdomāju arī Latvijas kino dzīvē. Režisori, uzreiz pateiksim visiem, kas gribēs rīt jūs apsveikt. Var jau apsveikt dzimšanas dienā, bet kad dzimšanas diena, tomēr patiesībā jums bija vakar, kalendārs melo. Tas ir kaut kur dokumenti, vai tas bija pirmajā padomu laikā vai vācu laikā, mainota pasi, radās šī kļūda. Oficiāli. Pēc būtības es esmu 7. Maijā zemes pasē 9. Es neiešu mainīt to garo procedūru, lai izmainītu dātumus. Režisori, laimīgi ceļ! Paldies jums! Paldies jums! Labi, veselība braucot uz turienu, braucot atpakaļ. Ceru, ka saglabāsim veselību tādu, kāda ir pašreiz. Paldies. Andrejs Valmārs, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.